mums ir labi, ka par ko es tev varu pateikt paldies, Johaidīnu. Nu, tā beidzot. Nebūtu šis jaunais cilvēks. Nebūtu tu vecais tēvs. Es nekad nedzīvotu mežā. Ķekavas. Kāds sakars Ķekavas mežam ar... Nu, tur jau tā lieta, es kā kurzemnieks man normāli būtu bijis tajā galā būt. Bet mans kaimiņš 3 km attālumā ir šis jaunais cilvēks. Un es kādreiz lasīju, ka tas Cicerons, kurš viens no tāda oratoru pamatlicējiem, viņš teica, ka jums dzīvē vajag tikai divas lietas – bibliotēku un dārzu. Un ja tas jums ir, tad pāriem vienkārši nav nozīmes. Un tāpēc man ir kādi... 300 koki? Nē, nu vispār, es kādreiz nezināju, kas ir dendrofils, bet... Dendrofils? Es zinu, kas ir dendrārijs, bet kas ir dendrofils? Bet katrā ziņā, ja ir kāds, kuram pilnīgi jums aizbrauc no koku stādīšanas... It you. Nē, tad tas ir kungs, uz kuras... Es varu apstādīt visiem. Jānītis vecākais? Pilnīgi vienkārši aptracis ar koku stādīšanu, un es... Nožēloju, ka, piemēram, es nezinu nevienu koku, kur es būtu, piemēram, bērnībā iestādījis, kur es zinātu, šis koks ir audzis... Varbūt, kur neiestādīja nemaz. Nu, varbūt noslinkoju, jā. Jā. Bet, ne, piemēram, mans tētis stāda, šis ir šim par godu, šis ir tam, un te ir mazajam Kristapiņam, un tad vienkārši... Ko tu stādi? Jā, tā ir tāda superīga atspēja. Kokus 300. Nē, bet kādus kokus? Jānim par godu ir Kanādas ozols, Tīna ir liepa. Oliveram ir diškabārdis un Kristapiņam ir melnā priede.